piecas, četras, trīs, divas, viena. Bet bija jūr Falstarts visiem, jā? Ja? Tur bija priekšā. Ieva, tu visiem ir vienkārši priekšā. Desmit. Piecas, četras, trīs, divas, viena. Budu.
kapiert. Līnija, tagad būtu bijis viņam kreit, nu tas ir, ko vējiem būtu jāņem un jākauzē. Es vakar sezonā. Es šo kas pirmais brauc? Jā. Buffalo arī paskaties, ko ciņam lata nepāriet pāri. Es esmu sarakstīvīs. Augšī jau Latvija jau skaties. Baigi jau nu pārvilkušās. Pārbrauc, nu kāpēc neskatās? Pasaka viņai, viņa paskatās uz augšu un neko nedara. Nu, vai nav sieviešu B? Vienkārši kaut kāds ārbrauc. Nu. Šitā patā ziņiem būs arī Latvijas čempions. Viņa dabūs augšā, vat šitā te iet. Netraucē. Mums lejā. Vajadzētu ielikt benču. Balta budu. Budu dienā. Блин, ты будешь сражить. Ага. Дэнни, пацаны, 29. Да. Так, раз, 26, 27, 28. Юс. Буффало. Pirmais, pēc tam Guntiņu un pēc tam Figaro. Es man tā likās. Jā. Etalons. No 15 sekundi, 10 vēl. Viņš to pīkstēs, tu cirdēsi arī tas lielais pūkstens pīkst.
Ieiešu numai. Seši, pieci, četri, trīs, divi, viens. Nu labi. Nē, baltē, budu. Desmit. Piecas, četras, trīs, divas, viena. Aha. Desmit.
10. Sagāšu. 5, 4, 3, 2, 1. Malaita. Viņa tur tāpatās uz to marku. Un tā kaņepa ir? Va? Tā kaņepa ir? Kaņepa ir, jā. Es aizsavātu, ka Kristapa brauc, tas bija vienkārši. Es saku, mēs pirmajā dienā aizbraucām ne tur, vispār, mēs pirmajā bijām, mēs aizbraucām ne tur, ne uz to marku. Apņēmām to marku. Kristaps pateica, ir kāds čils, mēs iesim tikai vienīgi uz pirmajā vietā, un beigās mēs bijām otrie ofertējumā. Vilku pusvējā, tas man patīk. Bet tas bija labs. Kāds jūs aizsat visu? Tagad redzēs. Dalīt. Vai? Superīgi, ne? Vispār, jā. Ko? Kolku vēl, jā? Jā. Šitas ir īstais kurs priekš kolku vēl. Kolku augšā un viss tā. Aizpīrīgi. Ova. Kaņāpa. Ātrums, tad viņš sāk uzreiz cits vīpeļveids parādās. Tik
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.